Krasi mainīt imigrācijas politiku, kas samazinātu iebraucēju skaitu par 95% un pārskatīt Zviedrijas dalību Eiropas savienībā. Ar šādu aicinājumu pie saviem vēlētājiem pirms pavasarī gaidāmajām Eiropas parlamenta vēlēšanām nāk Zviedru demokrāti, saukti arī par Balto partiju. Viņi jau ir pārstāvēti nacionālajā parlamentā. Aptaujas uzrāda, ka pēdējo gadu laikā Zviedru demokrāti spējuši dubultot savu atbalstītāju skaitu, tas šobrīd svārstās ap 10% un solās būt gan augsts arī Eiroparlamenta vēlēšanās. 25 gadus vecais Markus Vīčels Baltās partijas biedrs un viens no jaunākajiem deputātiem Zviedrijas parlamentā intervijā letēji skaidroja, ar ko viņa prāta skaidrojama augošā viņa partijas un līdzīgu politisko spēku popularitāte citvietē Eiropā. Our popularity is rising and a lot of people feel that the European Union nowadays is not what it used to be. It's changed, and for people who want more democracy, we're the only choice. We wish the nations of Europe to be able to rule themselves. It's not the same union that we entered. So we feel that the people of Sweden haven't got what they voted for in the 90s. We actually we can see a new union with new treaties like the Lisbon Treaties that has changed the union as a whole, and that's a big problem. But besides that, we pay a tremendous amount of money every year to the union that we're never going to see again. Baltā partija ir ļoti kategoriska ar integrāciju saistītajos jautājumos. Kamēr vairums Zviedru politisko partiju apspriež integrācijas politiku, Zviedru demokrāti iestājas par to, lai faktiski slēgtu Zviedriju iebraucējiem. Savukārt esošos imigrantus Baltie vēlas pakļaut stingrākai integrācijas politikai. The policies are going on right now. First of all, it's sort of creating different smaller societies in the society, which is a big problem. But other than that, it's also an economic problem. Economic problem because of the so-called benefit tourism? Yeah, that's one of the problems. But since it's a welfare state, we have to pay for all the people that are in Sweden and need our support and help. We wish to reduce immigration with 95%. And that sounds like a lot, but actually our policies is not that weird if you look to neighboring countries like Denmark and Finland especially. But other than that, we wish to make the people that come here become a part of the society instead of them being outside. Society. Exactly. Oponenti Zviedru demokrātiem ir piekarinājuši teju vai nacistu birku. Tam gan par iemeslu bieži vien kalpojuši atsevišķu Baltās partijas radikālāk noskaņoto biedru tiešām ksenofobiski izteikumi, oriģinālu priekšlikumu veidot rezervuāru Zviedriem un ekstravaganti jociņi par to, ka cilvēku no Pērtiķa šķir vienīgi vidusjūra. Partijas vadība gan cenšas izmisīgi distancēties no šādām runām, veicot zināmas tīrīšanas biedru rindās un pūloties rādīt sevi mērnākā gaismā. We've changed quite a lot. Gan galēji nacionāli noskaņotas, gan eiroskeptiķu partijas šobrīd ir gana izplatīta parādība arī citvietē Eiropā. Eiropas komisijas pērn veiktā aptauja rāda krasu eiroskeptiķu pieaugumu Spānijā, Lielbritānijā un pat Vācijā. Zviedrijas Eiropas politikas studiju institūta analītiķis Jorans von Sidovs prognozē, ka Zviedru demokrāti tiks pārstāvēti nākamajā Eiropas parlamentā kopā ar līdzīgām partijām no citām Eiropas valstīm. Tomēr viņš uzskata, ka krasas politikas izmaiņas Briselē šie spēki nespēs panākt. They found it very difficult to agree to set up party groups. So they tend to split or they disagree on important issues, and therefore some parties join certain groups, other parties join other groups. Other parties are non-affiliated, they're not part of any group. And in the EP, being part of a group is very important if you want to exert some influence over parliamentary politics. Vēl viena raksturīga īpašība pēc pētnieku domām šī veida partijām esot koncentrēšanās uz pašmāju vēlētāju, atstājot novārtā pašu Eiropas parlamentu veidoto politiku. It seems that they do not strive to influence policy as much as the other party groups. So perhaps one could rather think of their behavior as using the parliament as a platform to signal, or they use lots of speaking time, or to signal to the domestic, and that's something quite different. So therefore parliament seems to be working
anyway in the way it should, sort of, or, the effectiveness of European Parliament. But perhaps a bigger group, if one thinks ahead of after the elections, I think, so the direct influence of these parties is perhaps quite low, one could think. But the indirect effect is perhaps more important, and that is that the bigger party groups, in order to have a majority, they will need to work more together, probably. Pēc pētnieka domām, augošā Eiropas skeptiķu klātbūtne veicinās Eiropas parlamentā savu veidu pozitīvo konfliktu. Tas padarīs debates asākas un argumentētākas. Eiropas vēlētāji no tā tikai iegūs. Runājot par reālu eiroskeptiķu un nacionāļu ietekmi uz Eiropas likumdevēju pieņemtajiem lēmumiem, esot vēl pāragri.